Re, viss ēters ir te! Kritiska darbinieku trūkuma dēļ Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests spiests uz laiku apturēt 18 posteņu darbību, pārvietojot atlikušos darbiniekus uz citām vienībām. Tas paildzinās arī reaģēšanas laiku uz izsaukumiem, kas savukārt var prasīt cilvēku dzīvības, taču ātru risinājumu amatpersonas neredz. Un temat turpina kolēģis Ķirts Svirbulis. Saskaņā ar normatīviem un drošības prasībām vienā ugunsdzēsēju ekipāžā jābūt vismaz 3 darbiniekiem. Taču vairākos reģionos darbinieku trūkuma dēļ nav iespējams nodrošināt pat minimālo cilvēku skaitu, arī strādājot visas pieļaujamās virsstundas. Tādēļ iecerēts, ka tajās dienās šie posteņi nestrādās. Atlikušie ugunsdzēsēji dosies strādāt uz kādu no citiem apkārtnes posteņiem, kurš apkalpos arī apturētā posteņa teritoriju. Dienās, kad iespējams nokomplektēt pilnu maiņu, postenis darbosies līdšanējā vietā. Šis lēmums ir gana smags un šajā gadījumā, kā tautā mēs teikt, nepopulārs, bet uzsveru vēlreiz, ka tas neiet runa par posteņu slēgšanu kā tādu, bet īslaicīgi viņa darbības apturēšanu. Īslaicīgi darbības apturēšana varētu skart 18 posteņus. Tie ir Kurzemē Rojas, Sabiles, Piltenes un Alsungas, Pierīgā Bulduru un Baldones, Zemgalē Jaunjelgavas, Neretas, Elejas, Aknīstes, Viesītes un Auces, Vidzemē Cesvainis, Varakļānu, Masalacis un Strenču, Latgalē Zilupes un Tilžas postenis. Amatpersonas atzīst, šādas izmaiņas paildzinās arī reaģēšanas laiku uz izsaukumiem. Joprojām ugunsdzēsības dienests ir gatavs katram Latvijas iedzīvotājiem sniegt palīdzību, jautājums ir tikai kādā laika nogriezienī. Un tas neapšaubām var būt izšķirošais mirklis cilvēkam izdzīvot negadījumā vai neizdzīvot. Arodbiedrība domas par šo jautājumu dalās. Latvijas ugunsdzēsēju arodbiedrība kategoriski iebilst pret posteņu slēgšanu, jo tas paildzinās reaģēšanas laiku un attiecīgi apdraudēs cilvēku dzīvības. Arodbiedrība pat sākusi portālā Mana Balss LV vākt parakstus, lai piespiestu valdību, nekavējoši rast līdzekļus posteņu saglabāšanai. Tas rīkojums ir pretiesisks, jo neviens nav atcēlis ministra kabineta noteikumus, kur nosaka, kādā laikā ir jārēģē dienestam uz notikumu un kādā laikā jāierodās notikumu vietā. Savukārt Latvijas iekšlietu darbinieku arodbiedrība ir pielaidīgāka, jo strādāšana nepilnā sastāvā būtu bīstama pašiem ugunsdzēsējiem. Arodbiedrība nevar nepiekrist dienestu lēmumiem īslaicīgi slēgt kādu no depo. Taču abas arodbiedrības ir vienisprātas, ka valdībai nekavējoši jāmeklē iespēja rast papildus finansējumu iekšlietu dienestiem. Ugunsdzēsības dienestam šobrīd trūkst ap 500 darbinieku. Galvenais iemesls – nepietiekams atalgojums. Ārpus valsts pārvaldes autovadītājs saņem 1200 eiro uz rokas, pie mums viņš saņem 800 eiro, tad viņam laikam brīžiem liekas ir jāpārdomā sava rīcība un kā viņam vajag uzturēt savu ģimeni, un ka viņam ir jāizdzīvo un ka viņš meklē savu iespēju strādāt citur kaut kur. Aizvijošais iekšlietu ministrs uzsver līdzīgas ilgstošas problēmas ar personāla sastāvu ir arī robežsardzē un policijā. Lai tās risinātu, viņaprāt iekšlietu nozarei jāatvēl finansējums vismaz 2,5% apmērā no iekšzemes koprodukta. Tas būtu aptuveni 800 miljonu eiro, jeb divreiz vairāk nekā līdz šim. Taču pat ja Eklona pēctecim izdosies šādu budžeta pielikumu panākt, pilnvērtīgas darbības atjaunošanai dienestos būtu nepieciešami vairāki gadi. Ģirts Zvirbulis, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.